Nu, varam sākt. Labi. Labvakar visiem, kas jau paspējuši pieslēgties, kaut arī neskurš parasti pieslēdzas uz pirmajām 5 sekundēm laiviem, bet jā, prieks redzēt, cik nu redzēt. Bet jā, šī ir diskusija, kur sauc attālinātā mākslu iespējas un šķēršļi un nu jā, mēs jau smējāmies. Varbūt attālinātā māksla visus tikai atbaida šajā pandēmijas posmā, bet nu, tādēļ vien jau tas nav iemesls par to nedomāt un nereflektēt. Jā, diskusija notiek Rīgas fotomēneša ietvaros un esmu šeit kopā ar Santu Franci, kas ir multimediju māksliniece, ar gleznotāju, zīmētāju un videomākslinieku Ati Jākabsonu, kā arī ar arhitekti, žurnālisti, izstāžu kuratori un mākslas centra Zuzeum, izstāžu vadītāju Ievu Zībārti. Un es tad es pirms pateikšu dažus ievadu vārdus. Es esmu Toms Babincevs, sarunas moderators un filozofijas žurnāla Tvērums galvenais redaktors. Un tieši žurnālā Tvērums daļai rodama motivācija diskusijai. Pavasarī mēs rakstījām par estētiku un starp citiem izklāstiem reflektējām arī par mākslas nonākšanu attālinātā formā. Un tēmai iespējams tuvoties vispirms jautājot, kas ir kopīgs mākslas darbiem un kartupeļiem. Nu, un abi ir vieliski, lietiski, materiāli un telpiski. Arī digitāliem mākslas darbiem vajag cieto disku, kaut tas, protams, ir telpiskums citā nozīmē. Un tomēr arī digitālus darbus izstāda galerijās, rāmi var aizstāt ar ekrāna malām, attālinātais, vai principā attālinātais var kļūt klātbūtnīgs. Pandēmijas ierobežojumi, protams, nozīmē absolūtu pārāvu un mākslas iespējās izkārtoties telpā un tikt skatītāju uzlūkotām telpā. Māksla vairs nav kartupelis. Ja tomēr ir, tad tāds, kuru vairs nevar apēst. Šī un citas diskusijas, kas norisinās 2021. Gada jūnija sākumā, ir sava veida pārējais stāvoklī. It kā šis tas jau atkal notiek klātienē, šis tas vēl attālināti. Esam satikušies uz pēcpandēmiskajām paģirām. Vakardienas totālais skarbums, skurbums pārto par nogurumu, par sliktu dūšu. Un nu, tad vismaz par mums, kas te savākušies, ceru, ka vakars beigsies daudz maz ciešami. Un tomēr nākotne nav paredzama. Un varbūt rudenī vai ātrāk atkal iemācīsimies piespiedu kārtā mīlēt Zoom, bet nu, piespiedu mīlestība arī nav nekāda lielā mīlestība. Lai vai kā, situācijas nedrošība runā par labu, nu, tam, ko varētu nosaukt par diskusijas centrālo jautājumu, par jautājumu aktualitāti, un tas ir vai un kā māksla, var pastāvēt attālinātā režīmā, mākslē nonākot primāri digitālā formā. Un tam ir pakārtots jautājums par to, vai un cik ļoti mākslas dotības veids izstādē klātienē, sociālajos tīklos, pilsētvidē, grāmatā un citviet, cik ļoti mākslas dotības veids ir nozīmīgs. Tāpat arī ir vērtīgi artikulēt iespējamās atšķirības konkrētos mākslas veidos, vai tas būtu glezniecībā vai 3D mākslā, kā arī jautāt par sintēzes iespējām. Un nu, tas tāds vispārīgais uzstādījums vakaram, bet nu, tad, lai tam pietuvotos, es uzdot dažus ievadu jautājumus, lai nu, uztaustītu tad aptuveni kādā pozīcijā, nu, vai kāda ir jūsu šī pandēmiskā dzīves izjūta. Un tad nu, pirmais jautājums būtu, kas ir tas, ko mākslai, vizuālajai mākslai konkrēti, dod telpa un vispār klātbūtnīgums? Brīvi atbildēt, es varu pacelt roku varbūt, bet es nezinu, kā šo tā veikli organizēt. Nu? Nu, es varu sākt. Māksla vienmēr atrodas telpā.
Vai tā ir publiskā telpa, publiskā ārtelpa, laukumi vai ainavā, vai tā ir slēgta fiziska telpa, nu, privāta mājas siena, izstāžu zāle un tam līdzīgi. Līdz ar to mākslē vienmēr nonāk kaut kādā mijiedarbībā ar telpu. Un īstenībā bieži vien telpas klātbūtne vai telpas kvalitāte to mākslas uztveri var traucēt. Līdz ar to nevar pateikt, ka vienmēr telpā piedzīvot mākslu, tā ir vislielākā bauda un viskvalitatīvākais mākslas nu, tā kā piedzīvojums. Vēl viena cita lieta, ko varbūt uz tavu ievadu, es gribēju pateikt, ka nav tā, ka māksla vienmēr ir bijusi pieejama. Tie, kas ir dzīvojuši padomu laikos vai mācījušies vai atcerās kaut vai no vecāku stāstiem, zina, ka māksla tā, nu, tiksim, to, ko būtu gribējies apskatīt, nav bijusi pieejama. Tev ir pieejams tas, kas ir tev tuvāk dzīvesvietai, un tāpēc ļoti daudz runā par mākslas pieejamību, ja saistību ar izglītības programmām un to, cik tas ir svarīgi. Piemēram, 90. Gados, kad es sāku studēt arhitektūru, iespējas kaut kur aizbraukt bija joprojām ļoti minimāls, un visu sākot no antīkajiem Grieķijas tempļiem līdz mūsdienu arhitektūrai, pieņemsim Bilbao vai Eiropā vai Amerikā, mēs apguvām no grāmatām un žurnāliem. Un tas netraucēja iemācīties arhitektūru. Nu tā, tā kā tas sākums tā diskusijai, nu, viņš nav saistīts īstenībā ne ar pandēmiju, ne ar mūsu laikiem. Šī tēma ir bijusi svarīga vienmēr. Kas man nāk prātā, domājot par telpu, droši vien ir iekšējā telpa un ārējā telpa. Un kā māksliniekam man interesē vairāk tā iekšējā telpa un tā radīšana, un varbūt par to ārējo telpas mazāk domāju. Kaut kādā brīdī, tad tas mākslas darbs ir telpa telpā, nu, mākslas darbs galerijā vai muzejā. Bet, nu jā, cik svarīgi, nu, viņi ir svarīgi, jā. Es domāju, nu, mēs esam telpā, mums ir attiecības ar telpu, ar objektiem, ar to, ko mēs radām, un tas ir fakts, es teiktu, tā telpas esamība un nepieciešamība. Es varu piebilst, cerams, ka man var dzirdēt mazliet tehniskas problēmas, bet domāju, tā tieši saistas mākslu un salīdzinot to tā kā fiziskā telpā šos mākslu, manuprāt, ir vieglāk, ka māksliniekam, ka kuratoram, kā kontrolēt, kā šī māksla tiks uztverta, bet aplūkojuši mākslu tiešsaistē darbi bieži vien var tik skatīts ar dažādu veidu, kā ierīcē, sākot no vietālruņa ekrāna līdz pat projektoru, monitoram. Un šī tā saskarsme var būt ļoti individuāla, arī tieši kvalitātes ziņā. Un es varbūt nedzirdēju, vai tas ir pieminēts, bet māksla vai mākslas institūcija uzreiz, kā palīdz skatītājiem interpretēt šos darbus kā mākslu, bet tiešsaistē atrodoši, ka šie darbi bieži vien tik sastapti nejauši un tikt arī izraukt no konteksta, it kā pašam skatītājiem neapzinoties tā māksla, kā šī institūcija, muzejas galerija, tā kā apstiprina to, ka tā tas ir mākslas darbs un ka ir konkrēts autors. Jā, paldies. Es arī domāju par to, to apsvērumu, ka nu jā, šī jau nav nekāda pandēmijas problēma, vai ne? Un skaidrs, tas jau arī, zināmā mērā, attiecas uz jebkuru mākslu, kas ir tālu prom, nu, kaut vai citā valstī. Tādēļ nāk prātā arī kaut vai pats Valters Benjamins ar savu mākslas sociālo kritiku. Bet tomēr, arī domājot par mākslas vai no arhitektūras pieejamību grāmatā vai, nu, vai internetā, tomēr gribas arī jautāt, nu, kas, ja vispār tiek zaudēts, nonākot vairāk vai mazāk tikai šādā formā, bez vispār tādas iespējas redzēt to klātienē, jo skaidrs iemācīties jau var, un tur ir
laba tiesa informatīvu vērtību, bet varbūt ir kādi aspekti, kas jums nāk prātā, kuriem, kurš būtu vērts uzsvērt kā, kā zaudējumu. Ja skatoties tikai uz attēlu, kas ir reproducēts vai digitāli vai, vai citādā veidā, mēs jau nepiedzīvojam, tas, mēs neliekam lietā visas maņas. Ja? Arī, arī arhitektūra ir smarža un savā ziņā, es pat teiktu, mākslas darbam arī ir kaut kāda smarža. Ja mēs tur tās tekstūras, faktūras, ēnu spēli un to miedarbību telpu, mēs nekad caur attēlu vienalga vai, vai digitālu, nu te runa ir par reprodukciju patiesībā, bet tajā pašā laikā var jau būt digitālajā vidē radīts mākslas darbs, kuram vispār telpā nav vieta un nekad nav, nav tāda bijusi paredzēta. Tas, par ko runā, šajā gadījumā es tikai pieminēšu arhitektus, jo es mazliet vairāk zinu, ko viņi dara, kas strādā jau ar virtuālo realitāti vairāk, tad tur jau ir universitāšu pētījumi, ka cilvēku ķermenis ļoti spēja adaptēties ļoti ātri šeit virtuālai pieredzē un parādās šīs citas maņas. Tā kā, tur, man liekas, ir jānošķirt veids, kā darbs ir radīts. Ja viņš ir radīts fiziski ar rokām, tur ar, ar dabas materiāliem, piemēram, ķieģeles ir tur mūrēts kaut kas vai ir mākslinieks strādā ar saviem materiāliem, tad tā mākslas darba piedzīvošana ir visticamāk, vislabāk piedzīvojam arī fiziskā formā, un pārējais viss ir tikai reprodukcija, kas sniedz informāciju, pieņemsim, par mākslas darbu. Bet ja mākslas darbs ir radīts digitāli, vai arhitektūras darbs, ja, jo arhitektūrā ar digitālu vidi tiek radīta jau no kādiem 90. Gadiem, tas ir īstenībā, vismaz vide tiek radīta digitāli, un pēc tam viņa būvē. Mākslā uzreiz tu var radīt šo digitālo mākslas darbu, nu, tā vide, Viņi ir patīkamāk viņu piedzīvot uz ekrāna, nevis kaut kur izdrukātu vai kaut kādā veidā pārliktu tādā tradicionālajā formātā. Jā, es varu arī to, ko Ieva jau minēja, ka, ka tiešām pastāv šeit mākslas, kas ir radīta tieši, tieši saistē. Un tīkla māksla pastāv jau kopš 90. Gadu sākuma, protams, ka tās problēmas, kas nāk līdz ar to visu jau sen eksistējušas, bet tagad varbūt ir kļūdus vienkārši aktuālākas. Un tieši šie darbi, jā, viņi radīti balstoties tajā, ka, ka, ka pastāv šis te internets un, un savienojums, viņi funkcionē tieši arī... sadarbojoties ar šo lietotāju, teiksim, ar interaktīviem interfeisiem, klikšķinot uz hiperlinkiem, un šis savienojums ir, tā kā, šī savienojuma esamība ir būtiska funkcionalitāte. Un tieši viņus izraujot ārā, cenšoties izstādīt, varbūt fiziski tiek pazaudēt šis te konteksts. Tā kā, varbūt, jā, šobrīd var nodalīt, ir, ir tā tradicionāla, klasiskā, teorētiskā, tīkla māksla, un tas otrs variants ir vienkārši mākslas darbi, kas ir dokumentēti, digitalizēti un augšupielādēti tiešsaistē, kurus pat īsti nevar tā kā definēt kā digitālu vai, vai tīkla mākslu. Ko es varētu piebilst? Man šķiet, ar to datoru ir, ar to skatīšanos ekrānā, trešanas jautājums, cik, cik cik daudz laika es vēlos pavadīt pie ekrāna. Un, un vienā brīdī man vismaz tā informācija, viņa tur pārklājās, un viņa, viņa pazaudē kaut kādu nozīmi. Un tad tas, tas mākslas darbs, kurš ir radīts tam fiziskajā telpā, tur tiešām citas maņas strādā, un, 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 un nu, es vēlos atgriezties vairāk pie fiziskās telpas un pieredzes, un, un, un tāpatās jau sanāk visādās Instagramās un, un sociālos mēdījos pazaudēt laiku, un lai sāk tur lasīt visādus Delfu rakstus. Un, man liekas, tas, kas vēl man šeit, tas ir ļoti individuāli, jo vienmēr kaut kādas pārmaiņas notiek, nāk, un, un tad ir cilvēks to ļoti spēj adaptēt un pielāgot savām interesēm vai, vai savas intereses tam pielāgot. Un, jā. Man, man personīgi šis laiks tieši vairāk ir rosinājis atgriezties pie glezniecības, pie kaut kā, ko es izdaru ar rokām, un tas ir tenī fiziskajā telpā, bet, bet, bet laikā reizē man traucē, ka man ir tie rāmi vajadzīgi un audekls, un, un tur, tur ir interesanti tāda saspēle. Jā, jā, paldies.
Nu, es arī domāju, jā, par to nošķīrumu starp nu, mākslu, kas ir nu, radīta maņās un kur ir pieredzama, caur izteikti ļoti daudz maņām un, nu, un to, kas jau vienmēr ir kā pastāv šajā tad, digitālajā modā, nu, un vienmēr ir kā reprodukcija no vienas puses, nu, kaut arī tā nav kluži dokumentācija, bet tā pastāv tādā potenciāli vienmēr pavairojamā veidā. Es domāju, nu, varbūt tad, nu, skaidrs, tās ir atšķirīgas smākas formas, bet un šķiet, ka viena nu, digitālā, protams, ir nu, kā jau nu, pa daļai gatava attālinātai dzīvei, kāda tā ir Covid laikā, kaut arī, nu, varbūt pat negluži, jo nu, izstādēs jau pat ļoti bieži gadās pieredzēt nu, digitālus darbus, kas tiek nu, padarīti nu, klātbūtnīgi. Un varbūt tad, nu jā, patiešām ar to, kā teica Santa, tiek izrauti no konteksta. Un tomēr, domājot par tikai attālinoto dzīvi, un tas varbūt arī ir tāds, kaut arī jautājums visiem, bet man ļoti interesē tava atbilde un par to, vai pastāv kādi plusi, nu, kas nav arī gluži tikai personīgi plusi, nu, kas varbūt, pirms, ļauj iedziļināties vairāk savā iekšējā pasaulē, un, bet, bet vai vispār glezniecībai kā mākslas formai attālinātā dzīve, ko labu vēstīt, vai arī tas ir man tāds, zināms, stereotips, bet varbūt, ka, nu, tas tāds bažīgs moments. Ko tu runā par pandēmijas laiku un izolāciju un tādā garā. Tas bija ļoti interesanti, ka, jo nu, glezniecība tāda ar eļu un uz audeklu, viņa ir ļoti laikietilpīgs darbs. Un, protams, kas, ko ir grūti tā kā izdarīt, ja tev ir visu laiku visādi ēpasti tikšanās un tā bizī dzīve. Un tad tas pandēmijas laiks bija brīnišķīgs, lai gleznotu, jo pēkšņi neviens nevar vai negrib satikties un ļoti mazinās tā ikdienas rutīna, kur vienkārši pazūd laiks. Un, tā kā tas bija interesanti, ka tiešām vairāk pat es sāku gleznot un kaut kā iedziļināties sevī un Man personīgi varbūt tāds cilvēku tips, nu man nepietrūkst cilvēku. Tā kā, man patīk maz, bet koncentrēti, nevis tur izplūst kaut kādās saviesīgās tikšanās un smoltokos. Tā kā, jā, viss ir brīnišķīgi manā pusē. Nu, labi, tad jau no vienas puses laikam arī tev jāatvainojas, ka esi atkal starp cilvēkiem varbūt, bet nu, Nu, varbūt nav par sliktu. Nē, es domāju, šis varētu būt tas koncentrētais, saturīgais, par ko es priecājos. Super, super, labi. Es tik tā jokojos. Bet arī, nu, domājot par jā, šo te kaut kādu pilnību klātbūtnes izslēgtību. Nu, labi, kas tagad arī nav tik aktuāli vairāk, vismaz uz vasaru. Bet, katrā ziņā, ziemā bija spēkā ar uzviju. Un, nu, un tad nu, šķiet, ka tas jau, nu, Santa, tev, kā māksliniecei, kuras mēdījis, nu, ir 3D vide, nu, digitālā telpa, vai tas pat ir, nu, zināmā mērā, vieglāk, ka tev, nu, teiksim, nav spiediens izstādīties arī klātienē, jo es, nu, es zinu, ka tu to arī esi darījusi. Mhm. Jā, man liekas, es ko Atis jau minēja, ka patiesībā, man liekas, pat lielākajai daļai mākslinieki ir tā, ka mēs jau visi esam pieraduši būt vienatnē ar sevi un strādāt, bet, ja nav, nu, lielākajai daļai pat nav studijas, vienkārši strādāt no mājām kā attālināti. Tā kā man šeit pat varētu teikt, mākslinieki bija gatavi šai pandēmijai. Un es tīpaši, jo es strādāju, jā, digitāli, man viss resursi jau bija pieejami. Un jā, varēja viņš tad novērot to, ka tiešām pēkšņi pat visu tās tradicionālās mākslas institūcijas centās saprast, ka
digitalizēt vai radīt kāds mākslas pasākums tieši saistē. Šajā te laikā esmu arī piedalīsies vairākās tieši saistes izstādēs. Man pat likās tas kā tāds vēlams laiks, kad pēkšņi lielākā daļa šīs te mākslas jomas profesionāļi varbūt sāk apzināties kaut kādu tieši tīku mākslas vērtību. Varbūt runājot par tiem lielākiem plusiem arī ne tikai personīgajiem, kas ir šeit attālinātāji mākslē, protams, ir tā utopiskā ideja, ka šis te internets un interneta pieejamība it kā padara mākslu demokrātiski pieejamāku arī visiem cilvēkiem, neatkarīgi no lokācijas un resursiem. Tad varbūt pat man arī domājot par to, kaut gan es rādu šos te mākslas darbu, kas tiešām ir tā tīk mākslas darbu, es aizdomājos par to, kas ir šis te skatītājs. Un visdrīzāk skatītāji ir tie cilvēki, kas jau apzināti meklē mākslu, kas iepriekš ir gājuši uz izstādēm, kam ir kaut kāds priekšzināšanas un interesi, kas spēja arī pastāvīgi interpretēt tos darbus. Un, lai gan šī ideja par demokrātisko pieejamību un attālināto strādāšanu liekas ļoti skaista, bet ir praktiski, varētu teikt, ka īsti kā neizdodas ar šiem piesaistīt jaunus skatītājus. Šis viss lietas jau arī pa pandēmijas laiku ir diezgan prasmīgi pētītas un apkopotas, un, piemēram, mākslas tirgu ir tāda tendence novērota, ka šajās tiešsaistes izsolēs ir piedalījušies tādi kolekcionāri un tādi dalībnieki, kuri nekad mūžā nav spēruši kāju šajos izsoļu namos un piedalījušies fiziskajās izsolēs. Un to es saredzu kā tādu tendenci, ka mākslai nonākot lielākā saskarē un miedarbībā ar internetu, ar digitālo vidi, paplašinās mākslas, potenciālais mākslas lietotāju un arī mākslas pircēju loks. Respektīvi, mēs iegūstam jaunu auditoriju, kas, manuprāt, nav slikti ņemot vērā to, ka cik, teiksim, zemes visā pasaulē, arī attīstītajās valstīs ir finansējums mākslai un kultūrai. Tad paplašināt šo iespējamo mākslas atbalstītāju loku, pandēmija, digitāli risinājumi, tas viss ir palīdzējis. Interesanti par to. Man arī tad jautājums tevi, Ieva, konkrēti par arī Zuzeum digitālajām stratēģijām par projektu vai izstādi drīzāk Zuzeum Art Preview. Varbūt tas ir industriāls noslēpums arī, bet vai šī tā, izstāde aplikācijā Volt arī Zuzeumam ir devusi vismaz kaut kādu manāmu vai statistisku interesantu pieaugumu, kaut arī, kā to īsti pateikt. Galīgi nav noslēpums. Zuzeum vispār nav strādājis normālos apstākļus, jo mēs arī atvērāmies pandēmijas laikā jau starp pirmo un otro tā saucamo lockdownu, kad jau arī bija tādi vidēja līmeņa ierobežojumi un līdz ar to protams, neguvām plānotos ieņēmumus kā privāta institūcija un attiecīgi nevaram audzēt komandu, bet bija skaidrs, ka ir jāstrādā pie šiem digitālajiem produktiem, un tas, ko noteikti negribējās darīt, ir nofilmēt fizisku izstādu un izlikt viņu Facebookā, ja? Jo tas ir tas, ko visi mēģināja darīt, bet ir pilnīgi skaidrs, ka tam nav auditorija, ja? Jo kurš grib skatīties Facebookā pastaigu video pa izstādi. Bet lai kvalitatīvu digitālu saturu piedāvātu, tam ir vajadzīgi resursi, gan cilvēku resursi, gan materiālie resursi. Tad mēs ļāvāmies tādam eksperimentam. Mēs kopā ar reklāmas aģentūru, principā, kas ir arī tāda, mēs zinām, ka ļoti daudz no Maskavas, no Krievijas, no Baltkrievijas uz dzīvi Latvijā apmetas radošas personības, kuras savā valstī nevar politisku un citu iemeslu dēļ realizēties, bet tā domāšana ir ļoti plaša, un tas ir birojs, kuram ir
atzari Ņujorkā un Itālijā, un kur vēl netikur. Un viņi mums uzrunāja, vai mums neinteresē šāds te eksperiments būt pirmajam muzejam, kas ir ēdienpiegādes lietotnē, jo nav noslēpums, ka šīs te lietotnes, nu viņas sākumā piegādāja ēdienu, tad mēs jau redzam, viņi piegādāja arī puķes un šampūnu un suņu parihību un viskaut ko. Un mēs jūtam, mēs redzam to tendenci, ja, ka šie te bērķi uzņēmumiem ir ļoti ambiciozi, viņi tātad vēlas būt par vietu, kas piegādās visu un kādēļ, lai viņi nepiegādātu mākslu. Un mums savukārt šis ir ļoti izdevīgi, jo mums nav jāinvestē līdzekļi tātad šajā te tehnoloģiju platformā. Tā jau ir. Ja? Mums tātad jāpiegādā tikai tas, ko mēs varam vislabāk saturs. Un mēs izveidojām tādu nelielu izstādi, kas iepazīstina ar kolekciju. Tikai eksperimenta tādā, nu, kārtībā, var teikt, ar lielu interesi no mūsu pašu puses un visu iesaistīto pusi, tā skaitā no Volt un no cilvēkiem, kas ar šo projektu nodarbojās, un mērķis jau, nu, kā, it kā galā ir kaut kas jānopērk, bet galā var nopirkt biļeti uz zējumu un varbūt nākotnē arī kaut ko vairāk, bet mēs gribējām būt tur, kur ir cilvēki, un manuprāt, tas ir diezgan svarīgi, jo, nu, māksliniekam arī, jebkuram vai skatūs māksliniekam, ja viņa darbu neredz, tad viņš jau neseņem arī negandarījumu, nekādu citu veidu, atgriezenisko saiti un izlikt mākslu tur, kur ir cilvēki. Nu, tas tāds, manuprāt, loģisks solis. Un kā privāta mākslas institūcija mēs varam to atļauties, jo es esmu strādājis arī valsts kultūras mākslas institūcijās. Ja tur tā inerce ir daudz lielāka, tu nevar pēkšņi kaut ko izdarīt. Ja? Ja tur lielākas saskaņošanas un tā ir nodokļu maksātāja nauda, kas tiek tērēta un tā tālāk. Un bija interesanti, ļoti interesanti, māksliniekiem nepatika. Viņi kaut kā likās, ka tas viņu darbu trivializē, marginalizē un padara salikt kopā ar McDonald's burgeri, ka tas ir, nu, ka tas ir tas ceļš, ko nevajag iet. Savukārt bija ļoti, ļoti interesanti, ka no tehnoloģiju tieši cilvēkiem viņi bija sajūsmā par kaut ko tādu. Tad ļoti labi atsaucās diplomāti un tādas, nu, tādas negaidītas auditorijas, kuras parasti par mākslu neizsakās, bet viņi bija šo mākslu tur pamanījuši vai arī šo mūsu projektu pamanījuši. Un, protams, arī mediji, un šajā gadījumā varbūt nebija tik daudz. Tur bija gan mākslas mediji, gan arī biznesa mediji, kas to atspoguļoja. Nu, tad citam, tā ir auditorijas paplašināšana, principā. Jā, nu, prieks dzirdēt, ka tas arī apstiprinās, bet nu, interesanti arī par tiem māksliniekiem. Jau kādā ziņā saprotams, nu, tā jau ir, kā tur ievadām, joks par kartupeļiem. Mākslas vieliskumu. Bet, nu labi, jā, tad kaut kā mēģinot arī varbūt mazliet sašaurināt jau iepriekš izrunāto. Nu, man kā zināma ārpusniekam, kurš vairāk teoretizē par estētiku. Nu, interesants jautājums ir nu, par šīm tēm praksēm, kuras ir primāri, nu, vieliskas un, nu, kur ir orģināls kā kategorija, nu, kā šis te vienreizējais priekšmets telpā, nu, kur šī kategorija ir relevanta. Un es domāju, vai un kādi ir piemēri, kas pandēmijas laikā, piemēram, ir tapuši, vai tā ir, vai notiek kādi mēģinājumi, nu, sintezēt šos abus formātus un, teiksim, pasniegt glezniecību veidā, nu, kas to nepadara par tīri dokumentējošu gleznas reprodukcijas izlikšanu. Izlikšanu apskatīt. Es nezinu, vai tas vispār ir iespējams reproducēt gleznu, tad eļu uz audekla.
digitāli. Tas, tad runa ir par digitālu mākslas darbu, un to, ko mēs redzam, ka digitāls mākslas darbs jau, viņš jau strādā uz citām maņām. Digitāli mākslas darbi ļoti bieži nāk kopā ar skaņu, ja, un tie ir kustīgi attēli, viņi ļoti bieži, ja tas nav statisks attēls. Līdz ar to, man personīgi, par manu personīgo gaumi ir runa, ja man neinteresē vispār mākslas reprodukcija, kā tāda, vai digitāla, vai noplicēta, es gribu redzēt orģinālu, bet man interesē digitālā māksla, pat ļoti, ja, un tagad arī, kad, vai ne, tas NFT bums visā pasaulē novērojums un attiecīgi interese par šo, es esmu mazliet iedziļinājusies, un es varu teikt, ka tiešām daži darbi ir aizraujoši, un es saprotu, kāpēc kāds viņus gribētu kolekcionēt, ja, jo tu piedzīvo tādu, nu, Nu, tā ir māksla, kas var izraisīt vibrācijas, cevišķi tā rīcībā ir ļoti labs ekrāns ja, vai audio iekārta. NRT, vai tu vari precizēt, es laikam neesmu lietas kursā? Ja, tas ir digitāli radīts mākslas darbs, kur autentiskumu nodrošina blokķēde, tas angliski non-fungible token, latviski neaizstājama digitāla vienība. Nu, tas ir digitāls mākslas darbs, kuru atšķirībā no JPG attēla, kuru mēs varam viens otram sūtīt un pavairot, viņam tad blokķēdes palīdzība tiek nodrošināts autentiskums. Attiecīgi viņš tad ir vienā eksemplārā vai, teiksim, 20 eksemplāros, nu, kā tas ir ar grafikas darbiem līdzīgi, piemēram. Mm-hmm. Un šie darbi ir paudām vidē. Es būtu ceru piebilst, es paigi negribu iedzināties šajā tēmā, bet tādā jā, viena lietā, kas notika šajā pandēmijas laikā, ka radās šis NFTs un kriptovalūtas bums. Un kaut gan, man liekas, Ievis to skatās ļoti kā pozitīvi, man tā kā esot cilvēkam, kas strādā tieši ar digitālo mākslu. Tas bija ļoti interesants laiks, jo patiesībā šī visu kriptovalūtu sistēma un pasauli ir tur ir ļoti daudz kā problemātikas tajā visā, un man tā kā tā nostāja tas, ka vismaz arī domāju, ka jā, tas tā kā piesaisti jauni skatītāji, lielākā daļa ir vienkārši kriptovalūtas entuziasti, un šī māksla vairāk kalpo kā vienkārši saturs, vai kā šis te kā žetons, kā latviski teikt, un vairāk nevajag vienkārši tā kā akciju tirgus, mahinācijas. Tā kā, man liekas, par šo laiku arī šis te bums ar kriptovalūtām diezgan degradējis tieši tīkmāks. Protams, noteikti ir izņēmuma gadījumi, kur dažiem individuāliem māksliniekiem tas ir bijis ļoti vērtīgi un dažiem individuāliem kolekcionāriem tas arī būtu kāds arī kulturāli vērtīgs piedzīvojums. Jā, pilnīgi noteikti. Es arī Santai piekrītu, nu, respektīvi piekrītu Santas komentāram, kad viss, kas ir jauns, tas, tur ir arī tie lielie riski un nezināmie un daudz, kas ir tādā attīstības stadijā, bet viens ir skaidrs, ja, ka pandēmija ir pavirzījusi to kultūras vēsturi, tad iedevas tad ļoti lielu grūdienu, ja, jo tiešām mēs līdz šim ar vārdu digitāls kultūrā, un vismaz Latvijas kultūras apritē, tas ir vairāk saistījies ar tādu mantojuma digitalizēšanu, respektīvi digitālās reprodukcijas radīšanu. Ja mēs visu savu mantojumu, vienkārši mēs radām vēl vienu tādu tā kā digitālo kopiju visam, kas mums pieder. Savukārt pandēmija, kā jau Santa iepriekš teica, viņa pirmkārt, nu, vispār tīkla mākslu un digitālo mākslu padarīja, nu, tādu nosacītu legālu, ja šiem māksliniekiem pirmo reizi tiek pievērsta normāla uzmanība, kuri ir to pelnījuši, kuri nav to pelnījuši, to es nevaru pateikt, ja to pat nevar pateikt mākslas kritiķi, jo viņi nav pieraduši vērtēt digitālo mākslu. Un kā jau tas ir noticis dizaina vēsturē un jebkādā, ja, kas ir saistīta ar tehnoloģijām vēsturē, tad visas šīs krīzes palīdz tehnoloģiski virzīt progresu uz priekšu visās jomās, ne tikai politikā un ekonomikā, bet arī mākslā. Un to, piemēram, pirmais pasaules karš ļoti labi parādīja. Pēc tam, uzreiz pēc pirmā pasaules kara mēs piedzīvojām modernu arhitektūru, modernu mākslu un visu kaut ko, un attiecīgi vēl pēc otrā pasaules kara, kad nāca lielā ķīmijas industrija un visu kaut kas klāt, kad tā roku ražošana un
aizgāju maliņā, ja, tad atkal bija jauns tā kā pagrūdienis mākslē, sākās šie lielie formāti, ko mākslinieki varēja darināt tukšajās rūpnīcās. Ja, nu, tur, es drīzāk uz šo laiku raugos pozitīvi, tāpēc, ka es zinu, ka tas ir sākums kaut kam ļoti būtiskam. Vispār man šķiet tā ārkārtīgi interesanti, nu, kā autentiskums un nu, tādā oriģināla nozīmē. Nu, arī figurē digitālajā mākslā, nu, jo vismaz nu, tā vēsturiski raugoties, un, kaut vai arī domājot par fotogrāfiju un tās vēsturi, kas nu, tik tiešām vai ne ir tāda, nu, vismaz sākotnēji, nu, kad kolonizētās mākslas noniecināta praksa un kas tieši apelē pie nu, tā, ka nu, fotografija ir šis tehniskais risinājums, principā reprodukcija un, nu, un zināmā mērā šī fotografijas atzinība mākslas laukā, kā nu, tādai leģitīma mākslas praksa jau nu, arī saistās tomēr ar šīs tradicionālās izpratnes par aurātisko oriģinālu, arī mazināšanos, tādēļ man šeit ārkārtīgi interesants aspekts, ka tas ir vispār relevanti digitālajā mākslā, vai arī tas nav pārsteidzoši, nevar saprast. Es domāju, varbūt Santa, tu vari pakomentēt par to, ja tev ir... Es īsti nezinu, bet jā, varbūt var vilkt tās paralēles noteikti ar fotogrāfiju. Kaut vai, jā, domāju par to, ka šajā laikā pat tā kā fotogrāfiem kā māksliniekiem varbūt arī tas pandēmijas laiks varbūt nebija tik... sarežģīts, jo fotogrāfija ir diezgan viegli pārnest šajā digitālajā vidē kā kopiju un nezaudējot kvalitāti vai kaut kā to sajūtu, jo varbūt atšķirība divdimensionālam attēlam uz sienas vai divdimensionālam attēlam ekrānā nav gluži tik liela. Jā. Tas, ko es jūtu, manuprāt, fotogrāfijai ir samērā sarežģīti apstākļi, jo fotogrāfiju digitālajā vidē ļoti nopietni, ar fotogrāfiju digitālajā vidē ļoti nopietni konkurē video un kustīgais attēls. Un tas, ko es redzu, nu, piemēram, ja runā par sociālajiem tīkliem un jaunākajām paaudzēm, ja mēs, teiksim, vēl labprāt skatāmies nekustīgus Instagram attēlus, tad tie, kas ir līdz 18, viņi attēlus neaplūko vispār, viņi aplūko tikai video. Tur par saturu un kvalitāti tā ir cita diskusija. Bet runa ir tieši par uztveri. Un, iespējams, viens no atbildēm ir tas, ka viņi šo te digitālo vīdi, jaunāk paaudze, ja, bērni, viņi uztver viņu daudz līdzīgāk par reālajai vidē. Un, attiecīgi, kas ir statisks, viņus tā kā neinteresē, tas ir mīris neeksistējošs. Un varbūt fotogrāfijai... Es kaut kā redzu drīzāk, ka fotogrāfija savu nozīmi iegūs ne tik daudz kā māksla, bet varbūt tad jūs kaut kādā vecajā tur žurnālistikas formātā, jo ja man jārunā par tām fotogrāfijām, kas man palikušas atmiņā no pandēmijas laika, tad es drīzāk kaut kur priekšā redzu ziņās redzētās fotogrāfijas, tad ziņu žurnālistiku, ja? Ne tik daudz mākslas foto, ko tiešām izkonkurē. Daudz citas lietas. Kas man nāk prātā, man šķiet, kas ir varbūt pat interesantāk domāt par tām tehniskajām, tehnoloģiskajām iespējām, ko piedāvā, piņemsim, telefoni, un ka viņš tev ir rokās, un tāds muļķīgs piemērs, kad visi, nu ne visi, bet cilvēki, jaunieši meklē tos Pokemonus, un tu tā kā, tu skaties ar to telefonu uz reālu ainavu, un tur ir tas Pokemons, un tur ir kaut kas ļoti exciting, tani. Un man liekas, ja tas tiek izmantot šādā veidā, vai ir
tagad izskatu kā no galvas, kā sauc tos, ko Ginska Brāns taisa ainavā. Un tas, man liekas, atkal kaut kas pilnīgi jauns, un glezniecība nu, nav varējusi to nodrošināt. Līdz ar to turpat nav jāmēģina kaut kādas, jāmēģina salīdzināt, vai, bet drīzāk skatīties uz tām iespējām, ko tā tehnoloģija attīstība piedāvā. Mums bija tikko interesants rakstiņš, tepat vietējā presē, teatceros vai žurnālā ir vai kur citur, par to, ka viens speciāliste, kas nodarbojas ar mākslas terapiju, viņa piedāvā strādāt ar autistiskā spektra bērniem ar virtuālās realitātes palīdzību. Viņai tas uzskats ir tāds, ka ja autisms ir nosaukts par 21. Gadsimta slimību, tad arī šim te terapijas līdzekļiem, ārstniecības līdzekļiem ir jābūt mūsdienīgiem. Tad nu, par mākslas terapiju ļoti daudz runā tad cilvēkiem ar dažādiem traucējumiem, rada apstākļus, lai viņi varētu skatīties mākslu un tādā veidā sevi dziedināt. Un varbūt te arī ir tāda liela, nu, tad liela iespēja, jo ir jūtams arī, ka medicīnā progress tā kā virzās ļoti strauji uz priekšu. Tad attiecīgi ir, tas ir māksliniekam kaut kāds jauns laiks, jo pilnīgi skaidrs, ka tādas tradicionālās mākslas prakses, viņas jau turpinās eksistēt, bet paralēli attīstīsies jaunas, un tur varbūt arī mums kā no Latvijas, no Austrumēropas, kas vienmēr ir tādi atvērtāki jauniem risinēm, un mums jāmeklē tās savas izdzīvošanas stratēģijas. Tur māksliniekiem ir arī tāds interesants darbošanās lauks, un tad vēl viens cits raksts no rīta bija par kolekcionāri mākslas, tāds mazs stāstiņš. Kolekcionāri, kas kolekcionē tikai tradicionālo mākslu, tad tas būtu gleznas, ja tēlniecības darbi, grafika, viņa esot sākusi pirkt NFT pēc savu 11-gadīgā dēla ieteikuma, jo dēls teica tā, ka viņš plāno dzīvot uz citām planētām un viņam vajag lietas, ko viņš varēs paņemt līdzi. Un es zinu, kā domā jaunieši, man pašai ir bērni, un viņi tiešām tagad arī mēs redzam, ja, ka tas nu, ceļojums kosmosā jau ir, nu, tas nav nekas nereāls, ja, un iepazīstam jaunas planētas. Viņi zina, ka tā ir realitāte, kas mūs sagaida, un viņi arī šo realitāti var ļoti normāli iedomāties. Un tad attiecīgi mamma kolekcionāra, Viņa to uztver nopietni, es arī to uztvertu nopietni, un viņa saka, jā, ok, es ļaušos eksperimentam. Tur ir diezgan svarīgi, nu kā, vien ir tie pragmatiskie vērtējumi, un otrs ir intuitīvais, intuitīvā ticība progresam. Un, manuprāt, viss, par ko mēs šodien runājam, mūs ved pretī, ved tādā virzienā, kur mēs redzēsim ļoti interesantus jaunus mākslas veidus, ja mēs par mākslu šovakar runājam. Un atkal ir jāsaka, ka tas ir ļoti labi, ka uzmanība ir tiek pievērsta māksliniekiem, kas strādā ar digitālajiem rīkiem. Un savā ziņā tas rada tādu bērzi, kā nu, tiksim, biznesā to sauktu par konkurenci, bet arī garīgais izaicinājums un radošais izaicinājums var būt arī tiem māksliniekiem, kas strādā tradicionālās tehnikās, spēt piedāvāt līdzvērtīgu pieredzi, bet caur šiem tradicionālajiem rīkiem. Un tāds sanāk, ka visiem jāpacenšās, gan tiem, kas strādā ar jauniem medijiem, ar jaunām tehnoloģijām, gan tiem, kas strādā tradicionālajos formātos. Jo pandēmija ir pierādījusi, ka cilvēki ļoti ātri atrod to, kas viņiem patīk, un atrod veidus, kā to novērtēt, un tad tas, kas nepatīk, tas tikai paliek. Kaut kur ārpusē. Es gribēju kaut ko teikt. Es gribēju piekomentēt par šo te augmentēto realitāti un virtuālo realitāti, kas ir tas, ko Atis pieminēja par šo te Pokemonu spēli, kad tu skaties ar telefonu, un tā ir augmentētā realitāte, kas savieno tā kā virtuālo ar reālo. Man šķiet, ka jau no vienas puses tās tehnoloģijas jaunās būtu interesanti novērot, kā laika gaitā mainoties paudzēm, cik viņas tiks integrētas tieši mākslā, jo man liekas šobrīd tā, ka tā tehnoloģija ir tāda novitāte, ka viņa aizēno to pašu darbu saturu,
piemēram, galerijā izstādot šīs te virtuālās realitātes brilles, šis skatītājs bieži vien ir vairāk lielā sajūsmā par šo te tehnoloģiju, un tas saturs paliek tā kā fonā. Un kad tā kā ir grūti nojaukt to robežu, tad to, kas ir tā kā rotaļīgums vai spēle tajā saskarsmē šo te tehnoloģiju, un tā kā tā robeža, tad to, kur tā kā ir tā māksla un kā tiek uztvērta šī māksla, tā kā, jā, laikgaitā būtu interesanti norādīt, ka tiešām šie te mākslas darba pats saturs, vai viņš spējas tā kā pārvarēt to tehnoloģijas robežu. Jā, es vispār kaut kā domājot par digitāliem risinājumiem, arī bieži gadās dzirdēt par to tā saucamo novelty faktoru, bet tas jau arī kaut kādā ziņā implicē kaut kādu nenoturību, proti tā interese par, kaut vai par tiem pašiem Pokemoniem, protams, ne par augmentēto realitāti kā tādu, ir arī tāda gaistoša un pārējoša, un šķiet, ka vai arī man tad tā kā liekas, bet vai, vai šis te, tas, ko mēdz saukt tur, es nezinu, par postmoderno dzīvi uz virsmas, kur tā uzmanības noturība ir tāda ļoti arī, varbūt minimāla, vai tas arī nav kaut kāds, mākslas digitālo iespēju, kaut kā trivializējošs apstākos. Jā, man šķiet, varbūt tas, to, ko minēju par to varbūt to tehnoloģijas, pieršam pie tehnoloģijas, vai es sapu uzturot to kā pašsaprot, un varbūt skatīties atpakaļ kā vēsturē un domāt, kā cilvēki agrāk reaģējas, izdoboties pirmo reizi ar fotogrāfiju vai ar kīno, teiksim, skatoties šos īstos klipus, viņiem likās, ka vilciens viņiem uzbrauks virsū, bet laika gaidā, protams, mēs esam ļoti apreduši šo te domu, tā kā pat neredzot šo tehnoloģiju vai mediju. Tā kā, es domāju, tādā ziņā varbūt tāds Pokemon piemērs vairāk vienkārši, ka viņš tā kā atri izgāja no modas, ir vienkārši kā tas saturs, bet tāpat tehnoloģija, protams, ka var turpināties un vajadzības tās īstušiem nebeigsies. Jā, interesanti arī par to saturu, jo tas vairāk arī tāds kā jautājums Ati tev un Zanta tev, jūs jau arī runājat abi divi par tādu kā mākslinieka vientulību, iekšējo pasauli un tās izlikšanu vai tās pārdomāšanu mākslā, un tas jau arī zināmā mērā ir tas tas tā saturiskā sāls varbūt, un tad līdz ar to, vai tur nerodas tāda zināma spriedze starp savas iekšējās pasaules, tādu gana arī, varbūt vaļsirdīgu, tā var teikt, bet arī gana poētisku izrādīšanu un to kaut kādu iespējamā skatītāja uztvert spēju, kas dod priekšroku konkrētiem motīviem un arī formātiem, vai tas būtu video, piemēram, vai tas ierakstās šajā, tajā, kā jūs domājat par savām mākslas praksēm? Ļoti garš jautājums. ko es varu pastāstīt? Tas, manuprāt, bija 2-3 vasaras atpakaļ Berlīnē, iepazinos ar virtuālo realitāti un gleznošanu virtuālajā realitātē. Un tas tiešām bija ļoti aizraujoši. Tā kā tu esi iekšā tenī ķiverē un tev skan mūzika, un tev ir bezgalīga telpa, kurā tu vari gleznot, bet es to pat vairāk, vismaz tenī laikā tās tehnoloģijas vairāk nosaukt par tēlniecību. Viņš tomēr tāds robusts un skulpturāls. Un es tur iepazinos ar to tehnoloģiju un sāku gleznot. Un kas man bija tiešām pārsteidzoša pieredze, kad es varu radīt to objektu vai trīsdimensionālo gleznu, un es varu mainīt izmēru, tā kā to proporciju, un es varu uztaisīt ļoti lielu, un tad es stāvu viņai apakšā vai stāvu uz viņas, uz tās
būves vai, vai nu, un tā, tā bija ļoti tiešām fantastiska pieredze un, un kaut kas pilnīgi jauns un, un aizraujošs. Un ko es varu pateikt, tā kā kaut kāds mīnuss, ko es redzu, es tagad arī eksperimentēju digitālo glezniecību un, un, un nedaudz tas ērtums mani mulsina, jo es to varu sežot gultā uz iPada darīt un, un piemēram, tā pati glezniecība fiziskajā telpā ar eļu vai kādiem materiāliem, viņi ir izaicinoši, viņi ir sarežģīti un tā, tā tehnika tev izaicina un, un, un tādas lietas. Un, un, un piemēram, nu, gleznojot bieži arī ir pārdzīvojums, tur kaut kas nesanāk, nepatīk vai... Un tas pārdzīvojums ir tas, kas veido tā mākslas darbu kaut kādu arī emocionālo saturu. Un es nevaru teikt, ka tas digitālais, nu, es neesmu izbasījies gleznojot digitālu gleznu. un, un tad man liekas, varbūt tas tā pieejamība un tas ērtums, tas, ka man jau tie soļi ir atvieglināti un, un es varu izvēlēties tur, ko man vajag un, un, un kādas krāsas, kādas ots un tādā garā. Man šķiet, ka tas ir tāds riskants punkts, bet es domāju atkal, tad, kad kaut kas tiek padarīts vienkāršots, tad atkal es varu izdarīt daudz vairāk, jo man nav tie, tie šķēršļi, kas stāv. Tā kā es par to varu runāt un, un man, mani fascinē abas pieredzes. Vienīgas jūtu, jo vairākas laika pavad digitālajā vidē, piemēram, arī kaut vai strādājot ar fotogrāfiju un apstrādājot viņu digitāli, man ir grūtāk atgriezties pie tā fiziskā, kas jau ir, nezinu, kāpēc, bet pats pa sevi jau grūtāks un sarežģītāks. Un, un tur es redzu riskus. Jā. Bet es, mums tu, iet... tā, tā kā mākslinieka pašcenzūra, tev liekas, ka tu neesi, piemēram, piedzīvojis šos te emocionālos stāvokļus tik lielus, ka tā māksla nav tik vērtīga? Teiksim tā, es tagad... kaut kādus divus mēnešus vairāk gleznojas digitāli, un, un tā, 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 tas laiks darbnīcā viņš ir citādāks, un man tāda sevi, kas neko neesmu izdarījis. Tas ir tādī iPadā, tur pilns ar failiem, un, un iztrūkst kaut kāds gandarījums. Tur ir vairāk tas mirklīgums, un, un, un pietrūkst tā fiziskā objektā. Bet es domāju, tas arī, kā, kā jau tika minēts, šie tu minēji par tām paaudzēm, kas uzaug jau ar tiem telefoniem rokās, viņi pasauli jau uztver pavisam savādāk. Tas pats stāsts, kas droši vien ir dzirdēts, ka bērns brauc mašīnā un viņš grib nomainīt ainavu. Un nu, tas, tas ir fantastiski. Kad, cik, man liekas, arī var atsaukties, ko tu minēji par terapiju, jo iepazīstoties ar to... ar to virtuālo realitāti arī nācās dzirdēt šo stāstu, ka, piemēram, nu, cilvēks, kurš tā var, cilvēks, kurš nevar staigāt, viņš tā kā sāk tās maņas atgūt ar kaut kādu virtuālu imitāciju vai ar depresiju, piemēram, viņš pasēž saulainā pludmalē. Un tas, jo tenī, esot tenī virtuālajā realitātē, smadzenes vienā brīdī nesaprot, kas ir īsts un kas nav. Un diezgan notic tam, bet man liekas, es, tas ir par to terapiju runājot, bet es jau pazaudēju jautājumu. Jā. Nē, nu, nu arī nu, no vienas puses jau, ja jau tu neesi izbesījies gleznojot digitāli, nu, tad, tad jau šķiet, ka varēsim no tevis sagaidīt ļoti harmoniskus darbus kaut kad. bet... Bet kā, kā tu jūties par, par to, Santi, jo saprotu, ka tavs nu, tas, tev primārie rīki ir nu, 3D modelēšana un nu, šādi te digitālās apstrādes rīki, vai, vai tu arī jūti, ka tas ir viegli, vai arī nu, tur ir esmu, kāds pavisam cits grūtību spektrs? Jā, es lielākoties strādāju šo te. 3D programmatoru un, varētu teikt, visas savas profesionālās karjeras garumā es strādāju tīri digitāli, kaut kur pirms tam es arī centos gleznot tīri tā piekš sevis un digitālajā šajā te
vidē vai ar digitāliem rīkiem strādājot, protams, tas acīm redzamais ir tas, ka jebkura kļūda ir atceļama, ka ir vairāk iespējas manipulēt un pārveidot šo saturu. Un ar 3D ir interesanti tas, ka jā, ir šī trīsdimensionālā vide, un tu strādā reāli ar matemātiskiem lielumiem un fizikas simulācijām, bet tas viss notiek tavā datorā, un tas ir ļoti tā kā resursu ziņā, protams, strādājot ar 3D var runāt, ka ir nepieciešama liela tā kā datorresursi, bet tīri tā jaunam māksliniekam vai jebkuram cilvēkam ir pieejama šīs tehnoloģijas un arī pat programmatūras, kā arī šis pamācības, tā kā pamācības video vai liels informācijas daudzums, kā šīs programmas. Tā kā priekš manis tas ir diezgan dabiski un arī strādājot, nu jau, es nezinu, kādus 7 gadus ar šo vienu programmu, man liekas, man būs tikai šo iceberg augšējo daļu, jo, protams, viss turpina attīstīties un ir jaunas tehnoloģijas, jauni rīki. Bet kuras lielākais saskaros ar problēmām tieši cenšoties šos darbus pēc tam pārnest fiziskā vidē, it kā nepazaudējot to kontekstu vai viņiem nekļūstot pārāk atsvešinātiem un augstiem, jo bieži vien, es teiksim, radu darbu ar domu, ka viņš tiks skatīts uz šī ekrāna un ka šis ekrāns izstaros gaismu un ka skatītājs būs viens pats ar sevi savā personīgajā vidē mājās, tā kā pilnībā izolēts no visiem. Un šo te darbu tā kā izrājot un noliekot, tieksim, uz podesta galerijā, tas šķiet jā ļoti atsvešināt un tā kā nevar sagaidīt, ka tā interakcija būs pilnīgi tāda pati, un tad šī problēma, kā to risināt, varētu teikt, ir joprojām manas radošās prakses tā kā centrā, un kā joprojām cenšos atrast kaut jaunas risinājumus, kā to pasniegt tieši skatītājiem fiziskā vidē. Jā, tas ir interesanti, un nu, kaut kā arī, zināmā mērā, vedina man uz to varētu saka, nākamo jautājumu, nu, kur tik tiešām man šķiet trāpīgi aprakstīja to nu, grūtību pārnest uz klātbūtni to, kas ir nu, fundamentālā kārtā digitāls, bet tajā pašā laikā es arī zinu, ka tu esi sākotnēji nu, tos darbus izlikusi nu, apskatēji nu, soctīklos vai nu vai kā ziņā tādās gana pieejamās platformās, un tad kaut kā es tā niešāju prātā, ka tu tāda kā baža zināma, ka nu, tas nu, vismaz daļai paredz, ka ir jākonkurē ar tādiem dažāda klāsta ierakstiem tur no bildēm ar ēdienu vai citām personīgās dzīves dokumentācijām, reklāmām un ziņām. Nu, un tad, notiecīgi, vai tas arī kaut kādā ziņā, tas pats izstādīšanas formāts nozīmē to, ka nu, savu mākslu to arī veidot, ekspektējot šādu konkurenci ar citiem nu, citiem šiem informācijas plūsmas elementiem. Jā, tas tāds arī tāds mazliet sāpīgs jautājums varētu teikt, bet es vairāk varbūt tieši publicēju šos darbus internetā, tā teikt, savās profesionālās karjeras sākumā, kad es vienkārši arī radīju darbus bez konkrētu projektu, tā kā domāju par konkrētu projektu vai izstādi, kad tā vienkārši bija paša izpausma. Un varbūt kaut kādā naivā veidā man bija diezgan pat viena auga. Es pat īsti nedomāju par šo te publiku. Es vienkārši to publicēju un iegūju kaut kādu atgrieznisko saiti, bet nevienmēr kā vienkārši cenšoties strādāt tādā tīrā naivā veidā bez kādām ekspektācijām vienkārši izbaudot šo te procesu. Bet laika gaitā varētu pateikt, ka es arī pat tajā laikā es nekad neesmu apzināti centusies kaut kā spēlēt līdzi šiem te
noteikumiem un algoritmiem, ka tas drīzāk bija vienkārši tāds pašizpausmes veids un tad vienkārši to atdod atpakaļ šajā te interneta vidē. Un šobrīd ir tā, ka lielākā daļa projektu, pie kuriem strādāju, uzreiz ir apzināti, vai es zinu, ka tā ir tiešsaistes izstāde, vai tas, tā ir ilustrācija, vai tā būs fiziska izstāde. Un tad varētu teikt, ka es vairs nedomāju par šo procesu, ko es sasniegšu, kā es izcelšos internetā, ka tas diezgan ir tā. Kaut gan no otras puses, man liekas, tādi veiksmīgi mākslinieki ir tie, kas spēja savienot šo te publicēšanu šajās sociālajās platformās un tajā pašā laikā arī parādot sevi kā personību un tā kā sasaistot šīs divas puses, iegūt kaut kādu sekotāju skaitu, bet ir man personīgi, tas nekad nav bijis tāds pašmērķis. Liekas, būtu interesanti pajautāt kādam, kas tiešām tā kā izmanto to kā karjeras attīstīšanas rīku. Man šķiet, kas ir interesanti, piemēram, runājot par tām publiskajām platformām, piesaucot kaut vai Instagram, ka tur tiešām satiekas jebkas, tur parādās glezniecības reprodukcijas un digitāli darbi un tie paši ēdieni un ķermeņi un video dažādie un kaut kā pazūd tā hierarhija. Vismaz, ja cilvēks nav izdomājis, tagad, ja viņam nav kaut kāds ļoti konkrēts viedoklis par to, kas ir labs vai slikts, un tas man liekas ļoti pozitīvi, kad pēkšņi, kas kaut kad varētu būt ticis uzskatīts par kaut ko ļoti nevērtīgu mākslas ziņā, viņš nostājas blakus kaut kādā ziņā. Un man ļoti personīgi patīk tā sakušana, kas tur notiek. Jā. Tas, man liekas, tāds kaut kas arī pilnīgi jauns. Tā kā, agrāk, man liekas, tā mākslas izglītība bija vairāk tā centrēta uz labu un sliktu mākslu. Un tagad tas tur ļoti pārplūst un iedvesmojās. Tā. Jā, es piekrītu Atim, man arī patīk tieši tā daudzveidība. Es viņu kā tādu, man liekas, tajā kontekstā, kurš bieži vien ir absolūti nejaušs. Kāds ir bijis dabā, brauc ar laivu, un tad ir torte, un tad ir kaut kāds interjērs, un muiža, un tad ir mākslas darbs. Viņš ir tā kā pati dzīve, tu vienkārši nejauši atklāji absolūti neparastā savienojumā. Es esmu ļoti daudzas interesantas lietas atklājusi. Šo to es atklāju, teiksim, kaut kādām profesionālām vajadzībām, es ierauju kādu mākslinieku, es parādu pēc tam kolēģiem, es saku, šo mēs varbūt varam uzrunāt vai rekrutēt interesants interjērists un tā tālāk. Bet ir arī, es jau šās te platformas izmantoju arī kā savu personisko, es nezinu, izklaidi, pārdzīvojumu, baudu vai kaut ko tam līdzīgi. Un es ar lielu prieku ieraugu, un, protams, jo vairāk tu ieraugi, jo tas algoritms tev met pretī kaut ko līdzīgu. Un ļoti interesanti, protams, arī skatīties, ir atkarībā no tā, kam tu seko, redzēt, piemēram, Latvijas māksliniekus, Baltijas māksliniekus, ar to plašāko kontekstu, un tad ir cilvēki, kas strādā, es nezinu, Los Angelesā, New Yorkā, Sidnejā. Un viņi visi ir tā kā uz tavas personīgās sienas, un tur ļoti var vairāk ieraudzīt. Un, protams, arī tas tā banālā daļa, ja, visiem jau patīk ielūkoties mākslinieku darbnīcā, bet daudz cilvēki ir kautrīgi, ja, un viņi kādreiz varbūt kādu interviju redzē, bet tagad tā ir tā iespēja. Jā, es varu papildināt, varbūt, Lieva saka par to, jā, algoritma trenēšanu, ka tiešām jāsakojot līdz kaut kādiem konkrētiem cilvēkiem un meklējot kaut kādus konkrētus šos postus, ir iespējams izdot tādu kā burbuli ar cilvēkiem vai pat varētu teikt tādu komunu ar līdzīgi domājošiem vai māksliniekiem manā ziņā, kuriem es, piemēram, sakoju jau, nezinu, gadus desmit un laikā ir tādu kā vēro, kā attīstās viņa praksa. Jā, man liekas, tas arī interesanti no profesionāļa viedokļa, bet strādājot pandēmijas laikā vai vienmēr strādājot vienatnē, es varu atvērt kādu šo sociālo platformu un justies, kas esmu šajā te sociālajā mākslinieku burbulī varbūt reflektēt par to, ko viņi dara vai viņi arī piekomentēt pie tā, ko es daru.
Tas tiešām ir īpatnēji, tas tā klātbūtne, kā cilvēki no tik dažādām vietām, tik dažādiem sociāliem statusiem. Un kas man liekas arī interesanti, kam esmu sācis sakot, ka tie cilvēki pauž kaut kādu vai pārstāv kādu viedokli. Un ka viņi, nu, iespējams, ka tie ir algoritmi, kas viņus izmet, bet kaut kā tās mazās intervijas vai tie fragmenti, manu dzīvi viņi kaut kādā ziņā bagātina un izglīto arī. Un tādā ziņā, man liekas, internets ir fantastisks. Nu, tā kā es atceros akadēmijas kaut kādos pirmajos kursos, kad, nu, kad tā informācija nāca no grāmatām, tad viņi bija tā kā, nu, kaut ko tev kāds pateica, un tagad tas saucamais research arī, nu, Google ierakst, ko tev vajag, un atkarīgs no tā, cik tu laiku tur vēlies pavadīt, bet tu var ļoti sevi izglītot par ļoti dažādiem jautājumiem, un man liekas, tas tiešām ir fantastiski. Arī jau tas, ka tas ir vizuāli, jo ne katrs uztver tekstu. Tekstu vispār ar vien vairāk cilvēkiem ir grūtības uztvert, un varbūt tas ir pareizi un vizuāli. Jebkurā attēlā ir ļoti, ļoti daudz informācijas. Tas, protams, arī tāpēc šīs sociālās platformas uz attēliem balstītās, viņas kļūst arvien populārākas, un tās, kas ir uz tekstu balstītas, ja tās tur piedzīvo kaut kādu, es nezinu, piemēram, tas pats Facebooks, ja kas tiešām viņš pārvēršās tādā globālajā miskastē, kur visticamāk pavisam drīz izzudīs. Jā, nu es domāju vienīgi par to pašu, nu jā, tas uztveras nu, forma internetā ir ļoti vizuāli, un es domāju, gan jau kāds sociālo tīklu eksperts varētu arī tur mēģināt uzsvērt tomēr, ka nu, kuri attēli ir tie ejošākie vai algoritmam parocīgākie, un interesanti, vai tas kaut kādā plašākā nogrieznī, Vai arī varbūt tas ir izjust arī personīgi, vai tas nerada tādu kā, nu, kaut kādu balsi galvā, kas saka, nu, veidot, nu fotografējumu un izplatām mākslu. Kaut arī, vai arī tieši pretēji, tas nu, māksla ir tur, kur ir tas es teiktu, saudabīgais. Jā, es varu. Komentēt to, ka, man liekas, tas ir tieši tas, ko es minēju, no kā es cenšos izvairīties, jo, man liekas, tas ir garīgai veselībai, vai tīri, tas ir tas fokus, uz ko tu vēlies kā mākslinieks fokusēties, tas var padarīt to tavu praksi diezgan virspusēju, bet vēl viens veids, kā, man liekas, tieši Instagrams ir ietekmējis mākslu, ir, ka pastāv izstādes, kuras vizuāli, es nezinu, vai tieši apzināti, vai kuratārs apzināti veido tā, ka viņi kalpo par fonu Instagram lietotājiem, kuri apmeklē šīs izstādes un vienkārši fotografējas mākslas priekšā. Un tā kā ir īpaši jau krāsaināks vai nedod dievs, ja izstādē ir kāds spogulis, tad var zināt, ka šī izstāde iegūs diezgan lielu publicitāti un piesaistīs arī vairāk apmeklētāju. Bet, protams, tad jā, ir tas jautājums, kā cieši tas mākslas saturs. No viena mākslinieka Berlīnē es dzirdēju tādu komentāru, ka ir jātaisa tāda māksla, kas izskatās labi iPadā. Un man liekas, tas sasaucās ar to, ko tu mini. Un es arī par to esmu domājis, ka tā Instagram viņiem ir tāda patikšana. Mazāk par kaut kādu diskusijas, rosināšanu, un es šķiet, ka tur nav vietas tādiem eksperimentiem. Nu, ir, bet viņa būs mazāk patiks, un tas šķiet interesanti. Tā kā reizēm es domāju, par kur ir vieta mākslā, kas var nepatikt. Tā kā, bet nu, tas arī tāds sarežģīts jautājums. Par to patikšanu, ka man liekas, tā Instagram, viņa kaut kā notroliņa to skatītāju, kad
Beigās tur tiešām ir tie ēdieni, pludmales, ceļojumi, tas ir izcili, ja mēs ceļojam. Tad... Bet, ja tu runā par kaut kādu problemātiku vai kaut kādu emocionālajiem stāvokļiem, kas nevienmēr ir pozitīvi, tam gandrīz tur vairs nav vietas. Nu, ja vienīgi tā nav performance, kur tu raudi, un tad tev ir ļoti daudz sakotāju, tas arī ir tāds fenomens. Bet, man liekas, tā diskusija, viņa paliek tāda bišķi fake un tāda virspusē. Tas man... Satrauc, nesatrauc, bet liek aizdomāties. No otras puses vienmēr ir ticis kritizēts mākslas elitārisms saucamais. Tas, ko Santa stāstīja par fotografēšanos pie mākslas un izvietošanu Instagramā, tas ir tas, ko mēs novērojam uz ejamā katru dienu. Un patiešām ir cilvēki, kas nāk īpaši apģērbušies un sagatavojušies tam, ka viņi fotografēsies ar mākslas darbu. Tas arī bieži izskan kā kritika, bet nu, tas nav ne Latvijas, nekādas ne Rīgas, ne Zuzeuma fenomens. Tieši tas pats ir, ja paskatās visas mākslas institūcijas starptautiskās, turpat Instagramā, tur noteikti tieši tas pats. Es šo te parādību, ko no vienas puses it kā gribētu kritizēt, tomēr uzlūkoju kā tādu ļoti veiksmīgu rīku, kā pētīt auditoriju, jo pēc šiem attēliem, kas tiek safotografēti izstādē, var zināmā veidā iegūt tādu kā balsojumu, kas cilvēkiem patīk, kas viņus uzrunā vizuāli, un tās, es teikšu, ka vienmēr ir estētiski skaistākās vai košākās gleznes vai kaut kas tamlīdzīgs. Ir arī reizes, kad cilvēki pakavējās pie darbiem, par kuriem mēs pat brīnamies, ka tie ir viņus uzrunājuši. Vai, piemēram, šīs te iečekošanās jau pie mākslas darbiem, mākslas institūcijās, viņas kaut kādā veidā, mēs dzirdām, ka cilvēki ir pirmo reizi atnākuši uz izstādi vispār, tāpēc, ka viņi ir redzējuši tās bildes, un tad viņi ir nākuši uz to labo vietu, kur var nofotografēties. Un tad viņi trešajā reizē atnāk ar saviem vecākiem. Latvijā mums nav tas fenomens, ka mums ir ļoti daudz izstāžu un kultūras apmeklējumu. Jā, varbūt atsevišķu tur lielu skatuves mākslinieku, mums ir teātri, kuriem nevar dabūt biļetes, bet nu, nav tā, ka mākslas institūcijas tiek ļoti apmeklētas, lai viņas būtu rentablas ar saviem biļešu ieņēmumiem. Un varbūt, ka tas ir līdzeklis un viņš nav jāuztver tik kritiski, jo nonākot saskarē ar mākslu no sākuma varbūt tādu tikai vizuāla prieka dēļ, tā nākošā saskarsme būs līdzīga, bet jau tad vēlāk ieskatīsies un uzzinās arī, kas tas par mākslinieku, un vēlāk arī atnāks uz kādu lekciju un uzzinās vairāk. Un Ati, kādas ir tavas attiecības ar sociālajiem tīkliem, vai tu, es to nesakoju gan, bet vai tu, nu, tu publicē tur arī savas glēznes vai nu tādu darba procesu, arī tas ir privātais? Es publicēju. Jā, man tas, es domāju, vispār kaut kā, tad, kad tas sākās, es domāju, tas sākās ar draugiem LV un Latvijā vismaz. Un, man kaut kā šit ļoti interesanti, ka tu arī, nu, es domāju, ka es nokavēju influenceru ēru, bet kādā veidā tu veido to publisko tēlu un caur tām bildēm atrod cilvēkus, ar kuriem tev varētu sakrist intereses vai kaut kāds redzējums pasaules. Un, tas man šķiet ļoti interesanti, jā, kad, un ko es varu pateikt, tas, ka tiešām cilvēkiem patīk redzēt to mākslinieku darbnīcu, un tas ir tāds, droši vien tur ir tā klātbūtne, kas nav citādi iespējama, un arī tas, ka tā komunikācija, arī tas darbs, viņš sasniedz ļoti dažādus cilvēkus, un arī starptautiski. Ja nu tā būtu izstāde kaut kur, to redzētu konkrēts skaidrs, bet ar to virtuālo viņš sasniedz krietni vairāk.
Man liekas, tam ir savi plusi un mīnusi, kā jau visam. Jā, nu, jau tu gribēji kaut ko teikt? Jā, es gribēju tikai teikt, tagad mēs runājam Zoomā, bet pirms gada mēs tādu Zoomu nezinājām. Jā, tomēr tā komunikācija jau sociālajos tīklos notika, jo tie apstākļi mūsdienās ir tādi pirms pandēmijas, ka mēs jau katrs, ja mēs būtu pirms pandēmijas, mēs katrs būtu citā pilsētā, citā valstī. Un tad jau tā saziņa ar šo te sociālo platformu starpniecību ir ļoti ērta. Un, kas ir, viņi ir ļoti vienkārši rakstīt to garo vēstuli ar labdienu un visas savas vajadzības izklāstīšanu, ir viena lieta, ja tā ir tāda vesela diplomātijas pasaule, bet tad, kad tu kādam iedod to sirsniņu vai vienkārši viņam aizsūt liesmiņu, tu izrādi to nu, patikšanu tam mākslas darbam, kas ir publicēts vai, nu, es nezinu, vai tam, ko cilvēks ir izdarījis, viņš ir nolasījis kaut kādu dzejoli vai uztaisījis kaut kādu triku ar snowboardu. Un tas ir ļoti forši, man liekas, nu, man arī patīk, ja man kaut ko pasaka, ka ir kaut tā atgriezeniskā saite. Nu, radošiem cilvēkiem viņi ir ļoti nepieciešami īpaši tāpēc, ka lielāko ties jau nav tā monetārā gandarījuma par radošo darbu sevišķi Latvijā. Ja nu tev vismaz tas, tā sirsniņa tev ir. Man interesanti vispār, nu kā tomēr no tā paša mākslas procesa pašu mākslas procesu nepieredzējušam cilvēkam man interesanti ir nu, par to vai nu šie te jautājumi nu par izstādes iekārtojumu fotografējamību vai par konkrētiem darbiem kurus izvēlas izstādē vai tie tiek arī nu artikulēti no kuratoru puses un vai tur veidojas vispār kāda diskusija starp māksliniekiem un kuratoriem, vai arī tas ir tāds kaut kas noklusēts, kas ir kā ir fonā, ko kritizē, nu, kritiķi varbūt tā skaļa tikai, bet kā ir pašā mākslas procesa, nu, virtuvē? Es noteikti iekārtojot, nu, tā kā tā vadot to izstāžu iekārtošanas procesu, es domāju par to, kā tas vispār izskatās, ne tikai telpā, bet arī tātad telpas reprodukcijā, vai tas būtu video vai fotografija, jo nu, tā ir, nu, teiksim, ja runā par tādu klasisku mārketingu vai ne, un kultūras institūciju, tad attiecīgā telpa, konkrētais interjers, nu, piemēram, Zuzeuma gadījumā ar šo te orģinālo koka griestu konstrukciju, es vēlos, lai šīs te vietas identitāte ir redzama, un attiecīgi tad viss tā izstādes scenogrāfija kaut kādā veidā tam tiek pieskaņoti, jo nu, mākslē jau arī vēsturiski viņa jau tika radīta konkrētai videi un konkrētiem cilvēkiem. Ja mēs skatāmies uz freskām vai tempļu apgleznojumiem, tur tā mākslas tā mijiedarbība ar telpu vienmēr ir bijusi nozīmīga kā fiziskajā vidē, tā arī tagad digitālajā. Ja tad internets un tehniskās iespējas viņas palīdz attiecīgi vai traucē mākslas darba radīšanai. Es varu piekomentēt jau par to dokumentāciju un par domājot aizsot mākslas darbu, vai šis darbs varēs, vai viņi varēs labi nofotografēt un es tam ielikt kādā sostīklā. Man liekas, ka tāds viens industrijas noslēpums, nezvētas noslēpums, ka bieži vien tāda laba kvalitatīva izstādes vai mākslas darba dokumentācija pat ir ilgtermiņā svarīgāka nekā šis pats notikums vai pasākums, jo šī dokumentācija var daudz labāk ilgtermiņā veicināt mākslinieka šo te karjeras attīstību. Un tad bieži vien ir tā, jā, ka man izstādošos digitālos darbus uzreiz, jo apzinos, jā, šis būs uz ekrāna, vai, piemēram, tagad Kim Latvijas mākslas centrā ir izstāde, kurās izstādu hologrammu, kuru vienkārši neiespējams nofotografēt. Un tā kā, es domāju, jā, ilglaicīgā laikā šis te iespēja, tā kā, vai drīzāk, iespēja trūkums dokumentēt šos te digitālos darbus fiziskā vidē un šai te dokumentācijai, ja vēlams ir izskatījies, protams, kvalitatīvi, ir daudzi mīnusi. Sanāk, kad jā, strādu šo darbu digitāli, es viņu izlēs fiziskā vidē, un tad gala rezultāts visdrīzāk joprojām būs šī te
atkal nākamais cikls, ka šis darbs tiek dokumentēts un atkal ir digitāli. Bet atkal par to domājot, protams, tas nevar būt pašmērķis, kas tagad sevi ierobežošu kaut kādā izpausmē tikai, lai spētu to nofotografēt. Tas varbūt ir šis te kuratora darbs vairāk nekā mans darbs. Jā, nu, tad mazliet atgriežoties pie iepriekš tādas izcirzētās tēmas par kolekcijām, kas sastāv no, nu, teiksim, tādos tradicionālos mēdījos veidotiem darbiem un domājot arī par to pašu Zoom Art Preview Vault aplikācijā un kaut kā tur, protams, no vienas puses ir piedāvāti šie darbi apskatai, un tur, protams, ir arī, kā jau teicu, nu, tas ir efektīvi tajā nozīmē, ka tas piesaista cilvēkus un liek par mākslu runāt tiem cilvēkiem, kas par to arī nebūtu runājuši, varbūt citkārt. Tajā pašā laikā nu, tas jautājums ir tāds, vai nu, nu, īstenībā kaut kā jau liekas, ka šādas nu, digitālās stratēģijas jau ir tādas kā nu, jaunas mākslas radīšana, jo man liekas, nu, nu, man īstenībā liekas ļoti fantastisks tas Zoom Art Preview, jo nu, to jau var nolasīt tik, nu, tik fantastiski arī, kā, bet tas nu, kā jaunu mākslas darbu, kurš it kā, nu, zināmā mērā, nu, ir tāds kas dzīvo pāri jau tiem pašiem mākslas darbiem, kas, ko tas it kā izstāda, un nu, tas jautājums būtu, vai nu, nu, kā varbūt par to tika domāts veidojot to Zoom Art Preview, vai tur, nu, kas tad ir primārs, vai tā ir šī tā gleznu popularizēšana, vai arī tur ierakstās tas apsvērums par to, kā tādu konceptuālu spēli no vienas puses? Nu, tā kā Volta izstādes gadījumā tās tomēr ir mākslas darbu digitālas kopijas, tad tur mēs, piemēram, saskārāmies tīri ar tehnisku problēmu, ja, ka ne viss ir pietiekamā kvalitātē nofotografēts, piemēram, 3D darbi vai skultūras, ja tur praktiski nav, jo mums nebija laika vairāk tās tad nofotografēt tā, ka tas būtu iespējams. Līdz ar to es šo projektu un arī izstādi viņu drīzāk redzu, ka tādu mākslas mārketingu, institūcijas mārketingu un tādu veidu, bet mums ir viens cits projekts, pie ko mēs esam sākuši strādāt. Un tieši tāpēc, ka gribējās iet tālāk par mākslas darba digitālu reproducēšanu, mēs veidojam tādu nelielu digitālu muzeju, jo kolekcija ir liela, bet ekspozīcija tāpas ir salīdzinoši mazas, un lai parādītu kaut kādas lietas un arī dotu iespēju jaunajai mākslai ienākt muzejā sadarbībā ar arhitektu Tomu Kamparu, būvējam tādu tā kā zuzējumu piebūvi virtuālajā vidē, digitālajā vidē. Tur ir dažādi varianti, pie kuriem mēs strādājam un arī ar vairākām, teiksim, iespējām aplūkošanai, gan vienkārši brauzerī, gan jau arī citās platformās. Un tas tad varētu būt tas jaunais, tas ideālais, par ko tu runā, kur šī te mākslas izstāde un mākslas māja, ja, tātad šis digitālais muzejs jau pats par sevi viss ir jauns mākslas darbs. Un tad arī to kolekcijas daļu, ko mēs tur gribētu parādīt, mēs vai nu pārveidosim jaunā mākslā ar citu mākslinieku palīdzību, vai arī tad tā būs iespēja parādīt digitālo mākslu. Jā, es arī, ko tā ziņā, tas ir jautājums tev atvijoju, nu, piemēram, vai tu saredzi arī kaut kādas šīs te iespējas, nu, glezniecību, nu, neparedzamajā nākotnē, zināmā mērā, nu, pasniegt kā glezniecību attālināt, nevis, nu, skaidrs tā jau ir, zināmā mērā, ieslēgt dokumentācijā, bet es domāju, vai tas saturs kaut kādā ziņā
nu, netiek nu, diezgan radikāli transformēts, jo vēl viens no šiem tā, nu, lasāmajiem aspektiem, domājot par mākslas darbu, ir tā, tas, kā tas ir izstādīts attālinātajā vidē. Un, nu, tad, tur jau, protams, ir zināma prasība būt inovatīvam, nevis tad, reprodukcijas nu, izstādošam. Es domāju, ka tur ir pretēji efekti, un jo vairāk mums apkārt ir tā digitālā vide, jo iespējams vismaz kaut kādai grupai cilvēki ir lielāka vilkme atpakaļ pie kaut kādām tradīcijām, un tagad ir tas, man ienāca pirms tam prātā doma par to saucamo detoksu, kad tu vienkārši gribi būt prom no visām tehnoloģijām un lai baudītu mākslu, tev nav obligāti jāieslēdz dators. Un es pamanīju tev un arī Ievai ir glēzna fonā, kas man liekas interesanti šīs sarunas kontekstā. Tās glēznas, kā to var nosaukt, tas uzlādētais lauks, viņš ir citādāks, jo tur var vērot to, tur ir tas laika nogrieznes ietverts. Un kaut kāda spriedze un vēl kaut kas, un man šie tas nu, ir tas, piemēram, tas tukšais dzīvoklis ar to vienu gleznu, un tā glezna neapnīk. Un kāpēc neapnīk, mēs par to varam diskutēt, varbūt tā ir cita saruna, bet es domāju, ka būs tas, un ir arī tie piemēri, ka roboti glezno darbus, un es skatos, pa cik pārdod robotu gleznes, un man liekas, nu jā, brīnišķīgi. Bet man personīgi, es domāju, nu, es tā, kāpēc man interesē gleznot, man kaut kad radās tāds salīdzinājums, kad tā tehnoloģija rada tādu viltīgu ilūziju, ka mēs esam perfekti, un mēs visu varam izdarīt. Tur uzrenderēt fantastiskas ēkas vai digitālus darbus. Un gleznojot ļoti labi apzinos, cik neperfekts es esmu, un katra kaut kāda saucamā kļūda atspoguļo kaut ko. Un man patīk tas process. Viņš ir manā gadījumā man šķiet daudz autentiskāks un atklājošāks man personīgi. Un es domāju, būs tas un tas un tas, bet man interesē tas izaicinājums, ko man piedāvā glezniecība tīrā formātā. Un es esmu, kā jau minēju, taisījis virtuālajā realitātē darbs un filmējis video un tā. Un kaut kā, kas ir diezgan pārsteidzoši man interesē ar vien vienkāršākas lietas, jo man liekas, tanī vienkāršajā, pieņemsim, tas pats portrets, tanīs niansēs var atrast daudz vairāk kaut kādu noslēpumu un nianses, un ja man šķieties pazūd tanī tehnoloģiju iespējās, es varbūt pazūdu arī pats sevi. Bet es nesaku, ka viens izslēdz otru vai kas kaut kas ir labāks par citu. Tas ir atkal personīga pieredze un man tiešām fascinē. Man fascinē tās tehnoloģiskās iespējas, kas šodien eksistē. Un es domāju, ka mēs esam lielā mērā ieguvēji. Tas ir, tur tiešām nav šaubu par to. Labā ziņa ir, ka interesi par glezniecību jau tikai palielinās, man liekas, glezniecībai tiek pievērsta liela uzmanība tagad, un arhitektūrā tas ir novērojams tieši tas pats. Mēs skatāmies uz visiem jaunajiem materiāliem, visām tehnoloģiskajām iespējām, kas būvniecībā nekas nav, nu, netiek uzskatīts par labāku kā par masīvu koku māju pašlaik. Ja? Un arī te Latvijā to pirmā publiskā ēka bērnu dārza Salaspilī no koka, ko mums būvnormatīvi nemaz neatļauj. Un, nu, tā kā, tas jau bija pandēmijas sākumā, kad dažādi tie tendenču prognozētāji publicēja savus rakstus. Tad viņi teica, jā, tehnoloģija attīstīsies nenormālā ātrumā, bet tajā pašā laikā tā interese par fizisko, par taktīlo, par to pašu ēdienu un visu, kas ir īsts, viņi jau tikai pastiprinās. Tas viss tagad dodās dabā. Neviena taka nav tāda jau bez cilvēkiem.
To ir prieks dzirdēt. Jā. Jā, bet nu, man kaut kā bija interesanti arī aizdomāties par to, ko tu teici, Santa, par tām zināmajām grūtībām digitālo pārnest klātienē un izstādīt telpā kā tādu nu, tiešām materiālu veidojumu, vai tas būtu drukāts vai, nu, vai uz ekrāna attēlots. Un tas nu, jā, tā ir tā lielā grūtība, un man tīri interesi pēc, es gribēju tev vaicāt, nu, kādā secībā top tavi darbi vai, nu, vai to pats darbs un tad no atkarībā no intereses vai pieprasījuma top nu, izpratne un ideja par to, kā to izstādīt un darīt klātbūtnisku vai arī aspekti virzās līdz, kas iedomājoties arī kādu iespējamo skatītāju. Nu jā, tagad, man liekas, kaut gan strādāju tā digitāli, tā idejas attīstība un tā kāds fiziskais formāts tiek attīstīts paralēli, lai gan joprojām ņemot vairāk tas tā kā izēja materiāls, ko es dabūju ārā no programmatūras, būs attēls vai vairāk attēli, kas veido kadrus pēc tam video, tad šie te... Jā, šis formāts tomēr ierobežo diezgan, bet kas man šķiet interesanti ir tā kā spēlēt līdzi tā ideja, ka, teiksim, 3D programmatūra ir radīta tīri tā kā komerciāliem tā kā iemesliem, lai veidot šīs tā vizualizācijas, produktu, reklāmas un varbūt simulētu realitāti. Tad man tā kā šķiet interesanti spēlēties ar šo te jārobežu, kas tā kā cilvēka acī šķiet īsts un kas tā kā ir tā kā tieši 3D veidots, kas tā kā stāv šīs robežas, kas ir kā listās organismu, kas izstās ļoti sterils un varbūt, ja atim patīk tā kā pieļaut šīs te nianses un kļūdas gleznojot, tad varbūt es tā kā atspoguļoju sevi kā mākslinieci un cilvēku starp to tā kā vēlmi radīt kaut ko perfektu, sterilu, bet joprojām tā kā šeit programmatūrē līdz galam nepalīdzot man sasniegt šo mērķi, tā kā es nāk atspoguļot tajā pašā darbā. Bet jā, tīri fiziski pārnestot, man liekas, interesanti spēlēties ar kaut kādu tā kā industriālu vai arī komerciālo piedāvājumu, teiksim, domāt, arī šajā reklāmas jomā, ka iespējams rukās kaut kādiem banneriem vai karogiem vai kas ir tā kā kaut kāda rīca, ko cilvēki izmanto citiem iemesliem, tiek kaut kādām praktiskām lietām, bet es tos izmantoju, lai tā kā, jā, izrādītu mākslu fiziskā vidē. Piemēram, tā pati holograma, ko es minēju, tagad es atradu ļoti kā interesantu risinājumu, ka ir tāda kā ventilātori, uz kuriem ir LED gaismu tāda strīpa, un tu izeksportē video ļoti specifiskā šajā te formātā, tā kā binārajā formātā, ka viņš tiek iztulkots tikai tā kā gaismas impulsos, tā kā vai viņš ir ieslēgts un izslēgts, un šiem ventilātoram griežoties tiek radīts šis te attēls. Un šāda te ventilātora patiesībā ir radīta kā reklāmas stendiem un veikalos marketingam. Un man liekas, jā, interesanti, kas vienkārši Amazonā viņu pasūtīt un tā kā gandrīz vai, nezinu, kā Latvijas teikt, bet kā uzskakot šo sistēmu, lai viņu kalpotu man. Tā kā turpmāk arī domājot, lai tā kā pēc iespējas mazāk ierobežot, man interesē šāda te risinājuma, kā tā kā izmantot šādas te jau patērātājiem domātas preces un jā, drukas pakalpojums un kā to iztulkot ar savu praksi. Man tev, Santa, jautājums, kamēr tu stāstīsi izlasīt tavu CV. Es saprotu, ka tu mācījies Liepājā jaunos medijas tieši. Kā tev, piemēram, jau vidusskolā esot bija noformulējusies tā vēlme, ka tu tieši iesi mācīties digitālo mākslu? Jā, tas bija no kurienes tas impuls radās? Process.
Man liekas, ir Latvijai tāds kā tas mākslinieks, tā karjera ir diezgan skaidra, ka tu iesi mācīties mākslas vidusskolā Rīgā, un pēc tam tu iesi akadēmijā, bet man bija tā, ka jā, es nemācījos mākslas vidusskolā, esmu no mazākas pilsētas, un, un arī tad ir tas tā kā, tos, sociālais tā kā, novietojums sabiedrībā, un tu domā, kas tā kā varētu būt praktiskāk, vai no sejas uz akadēmiju, un cenšos gleznot, un tas būs kaut kas viduvējs, vai arī es iešu un mēģināšu apgūt pēc iespējas vairāk Rīgus, kas tā kā nākotnē skatoties varētu pielietot dažādos veidos, un varbūt pat, ja man neizdotos kļūt par mākslinieci, es varētu tos pielietot arī citādi. Bet jā, tajā jauno mediju programmā man liekas interesanti tas, ka jā, ka tu var apgūt ko, un man paveicās tas, kas saskāros ar šo 3D, un tas tā kā bija tas, kas man piesaistīja, un ar ko es tā kā joprojām strādāju. Bet pat pirms es sāku studēt, es nezināju, kas ir īsti šī jauno mediju māksla, tas bija pilnīgi tā kā ļoti liels kontrasts mācoties šajā publiskajā tā kā, vidusskolā, un pēc tam uzreiz nokļūstot šajā tā kā mākslas vidē, un cenšoties saprast, kas tas ir. Jā, un tas prats fakts, ka šī te rīta dalgoties ir digitāli, man šķiet ļoti kā pieejams jauniem māksliniekiem, arī man kā jaunai māksliniecei, kas nebija pārliecināta, vai šī te joma būs finansiāli, iespējams kā panest arī nākotnē, man šeit tieši saskaršana ar digitālo un strādājot digitāli bija tas, kas man palīdzēja arī sākotnē attīstīt savu karjeru. Un tad vēl atbilstoši šodienas sarunā, es redzu, ka tev izstādēs, ka paralēli tam digitālajiem ekrānam, kur, teiksim, tavu mākslu var apskatīt tādu, kādu to esi iecerējis, tomēr ir šīs te reprodukcijas, ja tur to materialitāti es nevaru saprast uzreiz, bet kāpēc tev ir tas, nu, tas apsvērums to reprodukciju fizisko radīt, vai tas ir tāpēc, lai cilvēkiem tavu mākslu būtu saprotamāka, vai ir kādi citi apsvērumi? Šeit ir tas jautājums par to, ko es pašā sākumā minēju par to, ka mākslas institūcija piešķir mākslinieciem un māksliniekiem kā lielāku nozīmi un atzinību, vismaz profesionāli. Un es, kā teicu sākumā, naivi vienkārši redot priekš sevis, man bija tāda kā bez ekspektācijām doma, ka man to vienas nevajag, un es tāpatās vienkārši jā, varēšu publicēt un radīt priekš sevis. Bet laika gaitā, protams, jā, nācās tam pielāgoties, un, protams, ka tas arī ir vēlami, ja tas vienmēr ir izaicinājums, kaut vai domājot, kā es varu šos darbus izrādīt fiziskā vidē. Bet tajā pašā laikā man joprojām es tā domāju par tām savām saknēm, par to, ka man tomēr gribas to attēlu publicēt vienkārši kā attēlu, palaist internetu straumē un atstāt kā tādu, tāpēc man liekas atsaucies kā ir video darbs un izstādīts ekrānā, un tad atsevišķi paņem kadru, un es ielieku viņu arī kaut kādos sastīklos. Un tā kā vienmēr es arī modelējot, es domāju, objekts modelējot, tā doma, ka tas process ir ļoti kā nesdaudz gandarīgi, un es reiz domāju, ka es gribēšu pat atsevišķi kā izvilkt kaut kādas detaļas, izrenderēt atsevišķus objektus, vienkārši arī parādīt, jā, šis ir tas, ko es radīju, bet, ka tam nav jābūt jā, pat konteksta obligāti, ka es gribu vienkārši internetā ielikt šo te attēlu ar šo te objektu, ko es esmu uzmodelējis kā individuālu, bet vienkārši vizuālu baudu skatītājiem. Tā kā es mēģinu joprojām atstāvēt tās līdzīs par to fizisko vidi skatītāju un institūciju, kā arī vienkārši radīt, tā teikt, saturu priekš internetu sevis pēc. Paldies, un es jau arī skatos pulksni, un man šķiet, ka ir, nu, pēdējais jautājums ir pienācis. Tas tāds prognozējošs jautājums vairāk vai mazāk. Kā jūsuprāt, vai pēc visu ierobežojumu atcelšanas, ko mēs jau fantastiski pieredzam vismaz Latvijā, vai šīs visas digitālās stratēģijas, pat negluži mārketings,
nu, vai tās paliks un vai, vai tajās kāds vēl ieguldīs resursus vai arī nu, šis psiholoģiskais nogurums, ko veido attālinātā dzīves forma, uzvarēs vai arī var runāt par kādu hibrīdu stāvokli. Nu, noteikti paliks, jo eksistē tādi procesi kā mākslas pētniecība un, un piekļuvē krājumiem un kolekcijām. Un gal galā mēs esam, nu, tiksim, ja runīt par Latviju, mēs esam maza valsts un mūsu māksla pasaulē nav pazīstama. Līdz ar to, jo mēs vairāk viņu darīsim pieejamu attālinātai apskatei un iepazīšanai, jo mums pašiem būs labāk. Un, protams, interesē redzēt arī tos jaunos mākslas darbu, kas, kas radušies tehnoloģiju attīstības rezultātā. Jā, es, es varu piekrist tikai par to, ka jau, ka tā varbūt tā dokumentācija varbūt vairāk attīstīta šajā laika periodā. Tieši, piemēram, viens piemērs šis 360 grādu video, man liekas, daudz galerijas veido vienkārši gandrīz vai ieskanējot visu telpu, un mēs tam to var apskatīt arī virtuālajā realitātē. Šie tas būs tieši vērtīgi jā, nākotnē arhīviem un, un mākslas zinātniekiem, kā arī tā, tā, tā dokumentācija, protams, kā es minēju, paša māksliniekam ļoti svarīga. Tā kā, es domāju, tas noteikti būtu plus, kas paliktu, bet visdrīzāk, jā, ka tā, tā visu, kā katrs, kurš grib veidot kādas virtuālās izstādes vai vai mākslas platformas, ka visdrīzāk tas mazliet iebremzēsies, jo, protams, ka skatīties mākslas un reflektēt viens, bet, man liekas, liela sastāvdaļa no, no tieši izstādēm ir sociālais aspekts un tas, ka cilvēki grib sanākt kopā un visdrīzāk izstādes atklāšanā tieši socializēties ar šo grupu ar cilvēkiem, kam ir līdzīgas intereses un intereses par šo mākslu. Pat jā, izstādes atklāšanā bieži vien rāti, kurš paskatās uz mākslas darbiem, pat svarīgākais ir sociālais aspekts. Tā kā uzrīzāk, kā mēs runājam, ka cilvēki grib iet dabā un grib visu to dabisko, tad uzrīzāk arī tagad ir liels izsaukums pēc kultūras dzīves un vienkārši klātbūtnes. Jā, es piekrītu tam par to... Tas bija tiešām interesanti dzirdēt, cik daudz cilvēki ilgojas pēc izstādēm un tās, tās iespējas aiziet. Un es domāju, tur ir arī tas izstāžu zāļu vai muzeju meditīvais aspekts, kad tas ir tāds ceļojums caurī, tā ir pieredze. Un, un, un tas dators, kā jūs minēju sākumā, reizēm tur, tur ir atvērti visā, daudzi logi. Tur tagad, piemēram, runāju ar jums un aizmugurē man rēpasts un vēl kaut kas un... Vienā brīdī tas viss tā kā tādā ķīselī sajūk. Un, bet es domāju, kas tā kā tas diezgan tika pētīts šī laikā, visu tā digitālā pasaule un, un komunikācija tanī. Es domāju, ka tas droši vien varētu izpausties dažādu jaunu aplikāciju vai formā. Man liekas, tas ir tas, kas tur, piemēram, es arī runāju. Es iedomājos par, man varbūt nav tik interesanti apskatīt virtuālo izstādi, bet es esmu ļoti ar lielu aizrautību gājis cauri pilsētām Google Street View. Tā kā. Un, un, un man liekas, ja to, to integrē, padara interesanti cilvēkam, tam, tam tiešām ir vieta. Un, jā, jā. Oi, es ļoti identificējos ar to Street View. Es esmu palicis ilgas stundas nomodā naktīs, ko daru. Jā. Nu labi. Nu labi, paldies par, par sarunu. Es ceru, ka šajā paģirainajā laikā, pēc pandēmijas paģirainajā laikā, vai pēc ierobežojuma laikā, nu tad šis bija gluži kā atsvaidzinošu ūdens glāze. Paldies par sarunu, liels un ir lieties. Paldies. Paldies.